Re! Viss ēters ir te! Īstu jaunatklājumu šonedēļ piedzīvojuši sūnu pētnieki. Dabas aizsardzības pārvaldes ekspertei pavisam nejauši izdevies atklāt lielāko Latvijā un Baltijā zināmo īpaši aizsargājamas sūnu sugas atradni. Tā ir zaļā buksbaumija, kas maz pētīta, bet nu Ventspils apkārtnē Ugālē zinātniekiem būs iespēja to darīt plašāk. Šis ir īsts brīnumu mežs, tā aizrautīgi saka Ilze Ķūze. Viņa ikdienā strādā Siguldā, taču Ventspils pusē nonāca seminārā un atzīst, ka uzreiz bijusi sajūta, ka šajā mežā kaut kam ir jābūt. Pēc semināra beigām nedaudz pastaigāju, īsā brīdī atradu 5-6 īpaši aizsargājamās sugas. Tas bija tāds tā kā āķis, ka šeit ir jāatgriežās. Zaļā buksbaumija ir ļoti sīks, pāris milimetrus neliels sūnaugs. Nezinot, kur jāskatās, grūti ieraugāms un vēl grūtāk nofilmējams. Tā pamanāma tieši rudenī, kad kāta galotnē attīstās līdz 2 centimetriem garš sporogons. Parasti tie ir 4, 6 vai maksimums 30, bet šeit to ir vairāk nekā 600. Šajos mežos ir daudz mirušās koksnes. Dažādās sadalīšanas pakāpēt. Nozīmē, ka tie koki, kas varbūt šobrīd ir tikko svaigi nokrituši, viņi tur gulēs, trūdēs kādu brīdi, un tad viņi sasniegs to stadiju, kad viņi būs piemērot, piemēram, zaļajai buksbaumijai. Visu laiku būs šis cikls, un tā buksbaumija varēs pacelties no vienas satrūdējušās kritulas uz citu. Ja citi šeit redz nokritušus kokus un pazaudētu naudu, tad biologiem miris koks ir dzīves koks, tāpēc Ventspils puse varot lepoties ar mežiem, kur vienā nogabalā atrodamas vairākas sarkanajā grāmatā atrodamas dabas vērtības. Zaļā buksbaumija ir apdraudēta visā Eiropā. Tā kā, protams, mēs ļoti ceram, ka šeit tiktu izveidot īpaši aizsargājumu teritoriju, un tas būtu ļoti vēlams. Katra ceturtā, piektā mežā sastopamā suga, ko mēs teiksim atrodam, viņi ir saistīti tieši ar tām kritelām un ar tiem sausokņiem, tiem stumbeņiem. Un kāpēc dabai tas tā ir vajadzīgs? Tādēļ, ka tas koks ir jāatgriež atpakaļ tajā apritē, bet tad nāk cilvēks, nākam mēs ar mūsu savām interesēm un, protams, rodas arī pretrunas savā ziņā. To nevar noliekt. Šīs nedēļas publicētajās ziņās buksbaumija gozējas ļoti skaista. Ilze Ķūze rāda fotogrāfijas vietu un smējas, ka visticamāk sūna piedzīvojusi gliemežu uzbrukumu. Tas ir tikai pieņēmums, jo pētījumu par buksbaumiju ir maz. Tagad sūnu pētnieki šeit varēs atgriezties nākamajā rudenī. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, TV9 Pakalni.